Re, viss ēters ir te! Labrīt, pareizs laiks 6:57 minūtes, līdzīgi kā visa šīs nedēļas rīti, arī šis Latvijā ir silts temperatūra Kurzemē, valsts centrālajā daļā un vidzemes rietumos 20-22 grādi, un tikai valsts austrumu daļā temperatūra ir noslīdējusi dažus grādus zem 20 grādu atzīmes. Un rīts ir visā Latvijā saulains, bez nokrišņiem, bet dienas pirmajā daļā vietām Kurzemē var veidoties pa kādam negaismākonim. Pēcpusdienā gan iespējamība samazināsies, līdz ar to dienas saulaina un karsta. Temperatūra lielākajā valsts daļā būs ap 30-33 grādiem. Vietām piekrastē, kā arī valsts austrumos 28-29 grādi, būtīs mērena stipras dienu daustrumu vēšu līdzīgi, kā tas ir bijis pēdējās dienās. Rīgā nokrišņi nav gaidāmi, jo šobrīd spīd saule un naktī temperatūra nenoslīdēja zem 20 grādu atzīmi, šobrīd 22 grādi un jau pēcpusdienā atkal 31 brīžiem 32 grādi ar mērenu austrumu, dienvidu austrumu vēju. Un vakar piedzīvojām iespaidīgu rekordu. Karstākais 18. augusts kopš Latvijā veic laikapstākļu novērojums. Iepriekšējais rekords uzstādīts 73. Gadā, kad Mērsragā bija 29,7 grādi, bet vakar tāds karstums bija tikpat kā visā Latvijā. Augstākā temperatūra bija Dobelē līdz 32,4 grādiem. Un prognozes liecina, ka šodien tiksim pie līdzīga rekorda, jo 19. augusta rekords uzstādīts pirms 5 gadiem, 2017. Gadā, kad Bauskā bija 30,9 grādus augsta gaisa temperatūra. Šodien atkal, kā jau teicu, daudz viet 30-33 grādu un karstuma rekorda kritīs. Bet runājot par brīvdienām, tad gan temperatūra lēni sāks pazemināties. Un jau rīt daudz viet Latgalē un Vidzemes austrumos laiks būs diezgan nomācies. Būtisks lietus gan netiek prognozēts, bet temperatūra saglabāsies zem 25 grādu atzīmes, kamēr pārējā valstī vēl 25-30 grādi. Svētdien gan parādīsies arī lietusgāzes, pērkona negaiss un temperatūra visā Latvijā ap 23-28 grādiem, bet temperatūras pazeminājums būs īslaicīgs un vēl pirmdien tāds pavēsāks, bet no otrdienas atgriezīsies karstums un arī augusta nogali izskatās ar tveicīgu laiku, noturīgi tveicīgu laiku ar temperatūru ap 30.